Zināmais nezināmajā. Esiet sveicināti, Sandra Kropa un raidījuma Zināmais nezināmajā turpmāko stundu kopā ar jums, un šajā stundā šodien mums iemirdzēsies īsta vēstures pērle - Pompejas pilsēta. Tūkstošiem gadu saglabājusies tāda, kāda bijusi, iemūžināta filmās, gleznās un stāstos, bet cik patiesībai atbilstoši ir Pompejas vēsture mākslas darbos, kā vispār zināt, kāda ir tās patiesā vēsture un kas tika rakstīts uz sienām senajā Romas pilsētā, runāsim stundas otrajā pusē, bet vēl par to, kā rekonstruēt vēsturi, izmantojot jaunākās tehnoloģijas, stāstīsim raidījuma pirmajā daļā, bet nu gan par pašu Pompeju. Senā Pompeja pilsēta, saukt arī par Pompejiem, meklējam netālu no mūsdienu Neapoles kampānijas reģionā, un šī pilsēta pasaules slavu ieguvusi ne tik daudz ar savu vēsturi, cik tieši ar tās bojāju. Atgādina, ka līdzās Herkulānas pilsētē mūsu ēras 79. gadā Pompejas ar pelniem apbēra iznīcinošais Vezuvu vulkāna izvirdums, un tas notika liktenīgajā 79. gada 24. augustā. Biezā pelnu kārta, kas pārklāja pilsētu, kļuva par iemeslu tam, ka daudzus gadsimtus šī vieta saglabājās neskārta, un nav nekāds brīnums, kāpēc Pompeja ir iekļauta arī UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Pompeja nosaukumu izcelsmi meklējam to dibinātāju valodā. Pompeja dibināja Oski 6. gadsimtā pirms mūsu ēras, un šis vārds Osku valodā nozīmējot 5. Tas savukārt tāpēc, ka pilsēta ir izveidojusies apvienojoties 5 miestiem. Saskaņā ar citu versiju pilsētas nosaukums cēlies no grieķu valodas vārda Pompe, kas liek domāt par triumfālu gājienu. Pompeja un Herkulānas dibināšanas leģenda tad arī ved tālākā pagātnē un ir attiecināma uz laiku, kad varonis Hērakls uzveicis milzi Gērionu un svinīgi izgājis cauri pilsētas sienām. Vēl jāpiemina, ka Pompeja vēsturē bijis laiks, kad šī vieta bija etrusku pakļautībā. Vēlāk kopā ar citām kampānijas pilsētām Pompeju iekaroja samnīti. Otrā samnītu kara laikā samnītus uzveica Romas republika, bet Pompeja aptuveni 310. gadā pirms Kristus kļuva par Romas sabiedrotajiem. Pompeja vēstures stundas otrajā pusē sīkāk ieskicēs vēstures doktors Harijs Tumans. Es tikai pieminēšu, ka nemazāk slavena par Pompejas vēsturi ir kāda glezna, protams, ka tā ir 1833. gadā tapusī Karla Brulova pēdējā Pompeja diena. Tajā attēlot notikumu, kas pilsētu apmeklēja un piedzīvoja 79. gadā, kad notika jau minētais Vezuvu izvirdums. Pirms vulkāna izvirduma notika arī stipra zemestrīce, kas zemi pamatīgi satricināja jau 62. gadā un bija tik spēcīga, ka par to savā slavenajā darbā Annāls rakstīja arī Tacits. Pats Vezuvu izvirdums sākās 79. gada 24. augustā pa dienu un ilga apmēram diennakti. Izvirduma rezultātā bojā gāja 3 pilsētas - Pompeja, Herkulāna un Stabija, un daži nelieli ciemi un villas. Zem daudziem metriem pelnu tika atrastas ielas, mājas ar pilnīgi iekārtojumu, cilvēku un dzīvnieku, kuri nepaspēja izglābties, un izvirdums bija tik spēcīgs, ka pelni no tā aizlidoja pat līdz Eģiptei un Sīrijai. No 20 000 Pompeja iedzīvotāju ēkās un uz ielām bojā gāja apmēram 2000 cilvēku, un vairums iedzīvotāju pameta pilsētas līdz katastrofai. Tomēr bojā gājušo skaits bija liels, un tos atrada arī ārpus pilsētas. Tāpēc precīzi bojā gājušo skaitu noteikti nemaz nav iespējams. No 2000 cilvēkiem, kas gāja bojā Vezuvu izvirduma laikā, Pompejas pilsētā bija arī kāds slavens romietis, enciklopēdisks, kurš uzrakstīja tādu slavenu darbu kā Dabas vēsture. Viņš gāja bojā nevis pieķēries savam īpašumam, bet gan zinātnisku interešu vadīts. Viņš mēģināja pietuvoties Vezuvu izvirduma laikā. Kā sauc šo vīru, tas ir mūsu šīs dienas konkursa jautājums. Jā, lūdzu. Labdien! Labdien! Lūdzu, jūsu versija? Pompeju bojāja aprakstīja senās Romas zinātnieks Plīnijs vecākais. Tieši tā, tas ir Plīnijs vecākais. Kur jūs to jau bijāt dzirdējis vai lasījis? Tas bija lasīts sen jau diezgan. Un tomēr atcerējāties. Jūs vārds? Guntis. Paldies, Gunti, ka zvanījāt, nenoliciet klausuli. Tātad Guntis tiek pie žurnāla Mēzgla 6 mēnešiem, un Plīnijs vecākais, kā jau dzirdējām, bija tas slavenais zinātnieks, vēsturnieks, kas zinātnisku interešu vadīts mēģināja pietuvoties Vezuvam izvirduma laikā. Līdz ar to mēs pavisam precīzi zinām šīs personības nāves dienu, un tas ir 79. gada 24. augusts, bet piedzima Plīnijs vecākais mūsu ēras 23. gadā. Tieši pateicoties viņam, mēs zinām, ka izvirdums ilga apmēram diennakti, viņš jau bija paspējis par to rakstīt un ziņot tālāk, un viņa rakstītās Dabas vēsture bija dabas apraksts 37 sējumos, kas pazīstams, protams, ka visā Eiropā.
Kā vēsturnieki rekonstruējuši seno Pompeju un tās vēsturi, par to runāsim pēc apmēram 10 minūtēm, kad būsim tikuši skaidrībā ar to, kā jaunākās tehnoloģijas palīdz rekonstruēt vēsturi kopumā. Pēdējo gadu kino piedāvājums nav iedomājams bez bagātīgiem datoru efektiem, kā asa sižeta filmās un komēdijās, tā, protams, arī vēsturiskajās vai pseido-vēsturiskajās kinolentēs. Par datoru tehnoloģijām kinematogrāfijā Edgars Raginskis iztaujāja kinorežisoru un teorētiķi Dāvi Sīmani. Viņš nu pat pabeidz savu jaunāko filmu Escaping Riga. Tomēr lūdzam atkāpties tālākā pagātnē un atklāt, cik sen sākusies datorefektu ieplūšana kino. Mēs varam runāt jau īstenībā ļoti nopietni specifektu šādu digitālo specifektu klātbūtni, sākot no 80. gadu pirmās puses. Tās ir ļoti revolucionārās filmas Zvaigžņu kari, kur pirmo reizi parādījās tādas tehnoloģijas, CGI tehnoloģija, kas ļāva radīt pilnīgi jaunu veidu pasauli, jaunu veidu objektus, pat tēlus, kas darbojās. Un tas pirmo reizi izmainīja, to kino ainu vēlāk. Šīs tehnoloģijas, protams, attīstoties arī datoru jaudai un dažāda veida programmatūrai. Kā rezultātā vēl viena revolucionāra pārmaiņa ir saistīta ar filmu Jurassic Park, Jūras laikmeta parks, Stevena Spielberga režijā, filmu, kurā pirmo reizi tiek pilnībā rekonstruēti dinozauri, viņi pilnībā ir rekonstruēti ar datoru. Un vēl viena revolucionārs pagrieziens jau ir ar triloģiju Gredzena pavēlnieks, jo šī filma pirmo reizi ļāva radīt masveidīgu tēlu apjomus, masas, katrs individuālais varonis darbojās autonomi, vienlaicīgi viņš ir rekonstruēts vai konstruēts ar datoru palīdzību. Šie 3 punkti šajā digitālā tehnoloģija attīstībā ir notikuši. Protams, ka šobrīd mēs nevaram iedomāties nevienu filmu, gandrīz nevienu filmu, kur šī tehnoloģija kaut kādā veidā nebūtu iesaistīta. Mēs varam runāt pat par visvienkāršāko, visprimitīvāko, tādā ziņā no primitīva, no bildes viedokļa, ka tur nevajadzētu it kā būt nekādiem efektiem filmu. Tā var būt drāma, specifiski kaut vai uzņemt vienās telpās, vienā dzīvoklī, pieņemsim, starp 2 varoņiem, un vienalga kaut kādā mērā, vai nu tas ir, ka nepieciešams radīt kaut kādu specifisku dienas laiku, vai ir nepieciešams radīt kaut kādu ainavu aiz loga. Tā kā ir kaut kādi elementi, kurus var radīt ar datoru, un tas šobrīd ir pilnīgi normāli. Viens no galvenajiem iemesliem ir, ka bieži vien datortehnoloģijas izmantošana ir lētāka nekā reāli šādas vidas konstruēšana. Vēsturiskā kino vai pseidovēsturiskā kino sakarā tas kļūst vēl aktuālāks, jo vēsturisko filmu budžeti vienmēr būs lielāki. Šīs filmas ir sarežģītākas, ir nepieciešama kostīma, noteikta vide, sarežģītas dekorācijas, kas rekonstruē laikmetu. Un tāpēc, protams, to darīt ar datoru ir lētāk, bet šeit, protams, ir jautājums par kvalitāti. Cik lielā mērā ir speciālisti, kas spēj šo rekonstruēšanu ar datoru palīdzību veikt, un cik lielā mērā tas tā nav. Ja? Tā kā, tur mēs, protams, varam pēc tam vienmēr sev paši jautāt, tad, kad mēs esam šādu filmu noskatījušies, vai ne, kur savā ziņā mēdījis pats ņirgājās pats par sevi, jo kino mēdījis vienmēr ir tiecies uz realitātes rekonstrukciju. Šeit iznāk tā, ka, lai rekonstruētu realitāti, tiek izmantot viss nerealistiskākie līdzekļi. Ja? Tā šī pretruna, protams, ir tāda, ka mēdījis pats sevi apšauba kaut kādā ziņā. Tur mēs paši nonākam jau tā kā soļu lomā, ka mēs skatāmies, šis varētu būt akceptējams efekts, tas ir neakceptējams, jo tur var aktīvi redzēt šo digitālo patīnu. Bet patiešām ļoti daudz filmu šobrīd ir tādas, kur pat mēs nevaram iedomāties, cik lielā mērā šie efekti ir izmantot, jo mums liekas, ka visa darbība ir pilnībā inscenēta, bet izrādās pilnībā viss ir radīts ar datoru. Un tad man vienmēr tas fascinē šis jautājums, kādā veidā aktieri, kuri vienkārši atrodas kaut kāda milzīga zaļa fona un kaut kādu ar zaļu drēbi apklātu objektu tā kā vidū, un tur ir 2 aktieri, bet viņiem ir jāiejūtās pūlī, teiksim, Ņujorkā 1930. gados, kā viņi var sevi atrast šo transgresijas iespēju, kādā veidā viņi kā aktieri transgresē. Un šajā gadījumā tas ir vairāk jātiecina uz Holivudu, kura ir aktieru industrija. Tas nozīmē, ka aktieri vienkārši ir tik labi vai tik profesionāli, ka viņi var sevi atrast savu vietu, nospēlēt to lomu tieši izejot no tā, kur it kā viņi atrodas, vai laikmetu, kurā viņi atrodas, vai vietu, vai sabiedrību, kurā viņi atrodas. Zinot arī to, ka, piemēram, pat tapusi filma par Pompejiem, un iznākusi pie viena ir arī filma par Noasu ar Russellu Crowe galvenajā lomā, cik lielā mērā režisori tiešām tiecas pēc vēsturiskā patiesīguma vai autentiskuma atveidojuma savās filmās ar digitālo tehnoloģiju palīdzību? Vai tas ir vienkārši tāds košs burkāns, ar ko piesaistīt maksimāli plašu auditoriju un gūt peļņu?
specifekti, jeb šīs datortehnoloģijas mazākā mērā netiek izmantotas, lai iegūtu lielāku vēsturiskuma efektu, jo vispār filmu režisori netiecās pēc vēsturiskuma, tas ir jau iekodēts pašā kinematogrāfā. Ļoti reti kino piemēri ir tādi, kuri uzskata vēstures autentiskumu kā kādu noteiktu uzdevumu. Ja? Kopumā vēsturiskās filmas ir pakļautas pēc ļoti noteiktas kinematogrāfiskas schēmas. Viņas pirmkārtām izdala individu iepratīm masām. Tas nozīmē, ka īstenībā, ja mēs domājam par vēsturi, vēsture ir masu vēsture. Tā vienmēr būs saistīta ar sabiedrību un ļoti daudz iesaistītiem individiem. Kino vienmēr būs individa žanrs. Tas nozīmē, ka mēs koncentrējamies uz varoni. Otra lieta, kino vienmēr būs pakļauts dramaturģijas likumiem, kas nozīmē, ka vēsturiskie notikumi vienmēr tiks dramaturģizēti, izejot no filmas interesēm, nevis pēc vēsturiskā patiesuma. Tas nozīmē, ka notikumi, kuru varbūt secība ir kaut kāda viena, patiesībā notiks pilnīgi savādākā secībā, ja linearitāte nekādā veidā netiks ievērota, parādīsies jauni tēli, lai varētu intensificēt drāmu, klātesošo kaut kādus konfliktus. Vienmēr veidosies šī pretruna, ka vienkārši vēsture nepiedāvā pietiekami saspringtus sižetus. Ja? Tāpēc režisori vienmēr izvairīsies no tādas vēstures vēlmes tā skaidrā veidā rekonstruēt vēsturi. Viņiem patiešām, teiksim, šie specifektu lietojams, tad, kad viņiem nepieciešams, tas vairāk ir saistīts ar to, ka vidē jābūt iespaidīgai. Filma ir tas, ko mēs saucam par fenomenu, kurš cilvēku ierauj vai iesaista. Un vienmēr, kad šis fenomens izpaudīsies ar lielāku pompu, lielāku plašumu, tas, ko mēs redzam, viņš ir kaut kādā veidā iespaidīgs. Ja? Tas būs aktuāli priekš filmas skatītājiem, jo tad viņa tiks skatīta, tad viņa iegūs peļņu, viņa būs izdevīga producentiem. Tāpēc galvenokārt šī specifika iesaistīšana, viens iemesls, protams, ir šī iespēja samazināt kaut kādas budžeta izmaksas kaut kādās kategorijās, bet otra lieta ir vienkārši tas, ka var radīt ļoti iespaidīgu vidi, kas vienkārši skatītāju piesaista dēļ savu iespaidīgumu. Vai vari īsos vārdos raksturot, teiksim, lielas kino kompānijas, CGI, jeb datortehnoloģiju grupas dalībnieku skaitu aptuveno un kāda aparatūra tad tur ietilpst, kādi darbiņi tur tiek padarīti? Tās studijas, kas Holivudā strādā, un tur šis darbinieku skaits, protams, ir ievērojams, ja tās nav tādas ļoti mazas cilvēku grupas. Mēs varam runāt par vairākiem desmitiem cilvēku, kas strādā, piemēram, pat pie ļoti nelielas filmas specifiktiem. Nerunājot par filmām, kuras pamatā ir uzbūvētas tikai uz specifiktiem, ja, kuras mēs savā ziņā varam saukt par animācijas filmām, ja, jo viņas ir pilnībā animētas. Vairāki desmiti cilvēki, katrs strādā ar savu, viņam tiek iedalīti individuāli segmenti, kas viņiem ir jāanimē, tad viņi tad attiecīgi izdala kaut kāda vides animācija, motion capture, tas nozīmē šī tehnoloģija, ar kuru tiek fiksēta kustība reāliem aktieriem, piespraužot viņiem noteiktus sensorus. Sensori fiksē kustību, šī kustība tiek multiplicēta daudzkārtīgi. Galvenais, ka viņiem visiem varoņiem nav viena un tā pati, bet viņi dažādās fāzēs, kā rezultātā tiek iegūts, piemēram, mēs varam iegūt kara lauku, kur cīnās tūkstošiem karēvju, kurš katrs cīnās savā veidā. Tas nozīmē, ja pat ja mēs spētu digitāli piezūmēt tik tuvu, ka mēs redzētu katru šo karēvju atsevišķi, mēs redzētu, ka viņš cīnās savā individuālā veidā, bet vienlaikus varētu izrādīties, ka tas ir viens aktieris, ir veicis visu šo kustību apjomu. Tātad vienkārši viņa tas dators ar noteiktu kaut kādu algoritmu ir multiplicējis visas šīs darbības, lai mums tas izskatās kā vienots kaut kāds apjomīgs kaulislauks. Tad katram šim cilvēkam ir savas funkcijas. Viens vairāk varbūt nodarbojās tieši ar animāciju, mēģinot precīzi rekonstruēt kaut kādus tos objektus vai tēlus. Otra cilvēka grupa ir vairāk saistīta ar to tieši viņus jau ievietot tajā vidē, radīt autentiskumu pašam kadram. Vēl būs noteikti grupa cilvēki, kas nodarbosies ar kameras kustību, jo arī kameras kustība, protams, ir šajā gadījumā digitāls izdomājums. Tātad kamera kaut kādā veidā kustās. Tas, protams, neatiecās tajās situācijās, kad izmanto šo zaļo fonu vai zilo fonu, kā kurā gadījumā. Kāpēc zaļa vai zilu? Tāpēc, ka tās ir krāsas, kuras visvieglāk izdalīt. No viņām visvieglāk ir atdalīt aktiera ķermeni. Tad viņi visvieglāk ir ievietot šajās krāsās kaut kādu cita veida attēlu. Tad ievietot aktieru citā vidē. Tēls līdz ar to uzreiz pārvietojās no vienkārši, kā es teicu, anonīmas zaļas istabas. Viņš pārvietojās uz kaut kādu senlaiku pili, kuras pie sienām karājās, mocekļi vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Palūkojoties nākotnē, ir bijis gana daudz diskusiju un starp citu arī starp pašiem Holivudas aktieriem
aktieriem, kuri acīm redzot ir nojautuši, ka viņiem varētu nākotnē tikt atņemts maizes darbs, ka filmas varētu veidot tikai un vienīgi no šīm digitālajiem attēliem, no digitālajiem efektiem. Tajā pašā laikā filmas, kur ir mēģināts padarīt visu darbu tikai ar digitālo iespēju palīdzību, zināmā mērā cietušas fiasko, jo nav vēl tomēr tehnoloģija attīstījusies tik tālu, lai spētu līdz vissmalkākajām detaļām padarīt ticamu cilvēka acī to digitālo attēlu, īpaši, kad ir runa par cilvēku uzlūkošanu ekrānā. Kā tev šķiet, vai šī problēma nākotnē tiks atrisināta, vai par to vispār šobrīd jau domā, vai tā varētu būt atmesta? Nu jā, par šo problēmu domā. Kino teorijā to sauc par šausmu ieleju. Tas ir tāds jēdziens, kas saistās ar animāciju. Tajā brīdī, kad jūs animējat cilvēku, jeb cilvēcisku tēlu, tātad antropomorfu tēlu, jūs maksimāli palielinat cilvēku ticību viņam, jo viņš ir līdzīgāks reālajam cilvēkam, jo palielinās arī cilvēka ticība visa veida šī cilvēka emocionālajai pasaulē, psiholoģijai. Bet pašā pēdējā brīdī, īsi pirms, ja mēs skatāmies tādā līknes veidā, īsi pirms šis varonis ir sasniedzis gan arī pilnīgu atbilstību cilvēkam, notiek šīs ticības līknes pilnīgs kritiens līdz nulles līmenim. Un to sauc par šausmu ieleju, tāpēc, ka cilvēks saskata tikai kaut kādas nelielas neatbilstības, nedabiskuma klātbūtni, un tas viņu kaut kādā veidā totāli atgrūž no šiem varoņiem. Kā rezultātā filmas, kuras ir mēģinātas veidot kā šādu te digitāli konstruētu cilvēcisku aktieru filmas, viņas īsnībā ir cietušas totālu izgāšanos dēļ tā, ka cilvēkiem vienkārši ir nepatīkama, skaidra psiholoģiska atgrūšanās no šīm filmām. Līdz ar to es domāju, ka vismaz tuvākajā laikā, tuvākos 20 gadus vai pat vairāk, šī tehnoloģija pat necentīsies īpaši nodarboties ar šo jautājumu, jo, kā mēs zinām, viens no labiem piemēriem ir, kur empātija radās un kur empātija kaut kādā veidā bija klātesoša arī no parastiem skatītājiem, tā ir filma Avatārs. Tāpēc, ka nesoties to, ka šos te cilvēku veidīgās būtnes atveidoja cilvēki ar šo motion capture tehnoloģiju, bet viņi bija zili, viņi bija daudzkārt garāki par cilvēkiem, viņiem bija dīvainas acis, līdz ar to viņi bija atrauti no cilvēciskās līdzības. Rezultātā cilvēki spēja līdzpārdzīvot šiem te dīvainiem radījumiem. Kinorežisors un teorētiķis Dāvis Sīmanis stāstīja par datorefektiem kino, to lietošanas iemesliem un popularitātes pieaugumu laiku. Vai viņa paša jaunākajā filmā Escaping Riga par diviem rīdzniekiem ar pasaules vārdu Sergeju Eizenšteinu un Jesai Berlinu arī atrodam datortehnoloģiju efektu varat noskaidrot apmeklējot kinoteātri Splendid Palace. Nezināmajā. Pasaulē un vēsturē nekas nav tikai labs un tikai slikts, un to var attiecināt arī uz seno Pompeju pilsētu. Senā Romas pilsēta mūsu ēras 1. gadsimtā tika apbērta ar pelniem, un tā nenoliedzami bija traģēdija tā laika cilvēkiem, bet Pompeju pelni bija īsta saldāmaize arheologiem un vēsturniekiem, kas liekas, ka iekonservēja seno Romu laikā un telpā līdz brīdim, kad pilsēta tika atrakta. Par Pompejām šodien sarunu raidījuma turpinājumā, tāpēc arī studijā Latvijas universitātes profesors, vēstures doktors Harijs Tumans. Sveicināti! Labdien! Kā ir vēsturniekiem Pompeja tā saldāmaize? Man te ir viennozīmīgi saldāmaize. Es teikšu, tas ir viens no gādākiem. Protams, tas ir deserts, jā. Tas ir pēc visas tās nopietnas vēstures, tas ir deserts. Bet es teikšu tā, ka ilgus gadus, ka es nebiju bijis Itālijā, man bija uzstādījums, jā. Bez Pompeju apmeklēšanās es uz Itāliju nebraucu, negribu, jā. Man tikai tāda gadījumā, ja tur var iekļaut arī šo objektu. Un tas tā arī man palika īstenībā viens no galvenajiem. Protams, tur Roma, tur Fórums, Kolīzijas, Vatikāns, viss, protams, pats savs saprotams, bet bez tā es arī tiešām, labi, esmu speciālists, man tas ir īpaši, bet vispār man liekas, ka jā, Itālijas apmeklējums bez Pompeja apmeklējuma laikam tomēr nav īsti. Bet kāpēc Pompejam ir tāda īpaša aura šķiet? Tāpēc, ka tik ļoti daudz gadsimts tā tiešām bija zem pelniem klāta vieta un cilvēki par to nezināja, vai pašu Pompeju vēsturi ir tā, kas uzrunā cilvēkus? Vēsture jau pavisam nožēlojama. Tur jau nekā nav tajā vēsturē. Ja divos vārdos, teiksim, var ieskicēt, jā, ka pilsētu dibināja Oskis, tas ir viena itāļu cils, jā, 6. gadsimtā pirms mūsu ēras. Un tas Oskis, starp citu, arī devuši ir nosaukumu, jā, tas ir... Par nosaukumu bieži, starp citu, nevar saprast, vai Pompeja vai Pompeji, un kā ir pareizi? Pompeja, īstenībā, tas ir daudz skaitļi, tas ir, jā, ar latviešu valodu ir tā, ka tur visādi, bet, oriģināli Pompeja, tas ir daudz skaitļu forma, jā, bet tas ir no vārda pumpe, 5, jā, tātad, pētnieks prieš, ka sākotnēji ir
bija bieži 5 ciemati, kas saplūduši kopā. Tādēļ ir tas cels tā kā Pompeji īstenībā, jā, tas tā būtu, pareizs forma. Mums jau tas mainās un kā kurš, jā, dabiski, jā. Bet, tā saka, Tosku pilsētiņa sākumā, tāds 6. gadsimta beigas tur etruski saimnieko, tad jau 5. gadsimta sākumā ienāk grieķi, pēc tam 5. gadsimta beigās samnīti, vēl viena itāļu cilts. Un tikai 89. gadā pēc kara šī pilsēta pāriet romiešu vārā, romiešu ziņā. Tad, Sulla, slavenais karavadonis, bija ieņem šo pilsētu un tur izmitināja savus kara veterānus. Ja, tad arī sākās romiešu pilsētas Pompeja vēsturē, bet šī vēsture, kā saprotiet, nemaz nebija ilga, jo 79. gadā mūsu ērā jau šī pilsēta gāja bojā. Mēs vēl zinām, ka 62. gadā pirms tam, ja, tad notika zemestrīces, kas nesa liels postījums, bet pilsēta atkopās, atjaunojās, lai gan palika atsevišķas vietas vēl neatjaunots. Ja. To arheologi šodien saka. Un vēl ir zināms gadījums, ka mūsu ēras 59. gadā Pompeja amfiteātri notika kautiņš ar blakus pilsētas Nucērijas iedzīvotājiem. Ja, tāds sanāca abu pilsētu iedzīvotāji uz kautiņu. Jā, uz amfiteātri. Tā ir tā vieta, ja, kur asins slīst. Ja, bet tas bija kaut kas pielīdzināms tā laika jau gladiatoru cīņām un tādām izklaides lietām? Nē, tas oficiāli atnāca skatīties gladiatoru cīņas amfiteātri. Ja, tas bija izrāde, bet kaut kas laikam domas dalījās. Varbūt tur bija kaut kāda Pompeja pārstāve vai Nucērijas pārstāve. Bet to mēs nezinām, ja, bet katrā ziņā skatītāji laikam tā iekarsa šo cīņu laikā, kad sāk kauties savā starpā. Un tieši pompejieši ar nuceriešiem. Kautiņš bija grandios kā kāvas sākumā tur skatītāji rindās, tad uz arēnis, tad arī ārpusē. Tā kā beigās Romas senāts speciālu rīkojumu aizliedz rīkot gladiatoru spēles Pompejās 10 gadus. Lai gan pēc pāris gadiem šis aizliegums tika atcelts. Viss vairāk mēs nekādu vēsturi nezinām. Ja, šī pilsēta nav vēsturisks pilsēta. Šeit nenotika nelielas kaujas, ne kaut kāda liela vēsturiska procesa. Tad viss tā vēsture patiesībā kādos 600-700 gados ieliekam, pat mazāk. Jā, tas, ko es nosaucu, 6. gadsimts pirms mūsu ēras, kas ir pats pirmsākums, īstenībā tas vēl nekas, jā. 5. gadsimta tā ir kaut cik ievērojama pilsēta, jau, kad arī grieķu templis parādās, un 79. gads jau mūsu ēras, kad ir viss beidzies. Ja? Bet tam cik ilgu laiku mēs neko nezinājām par Pompejiem? Kā lai saka, neko nezinājām. Pilsētas nosaukums vārds jau bija sastopams tekstos kaut kur, ja tik pieminēts. Ja, tā, arī tas pats stacijas, kas stāst par šo notikumu amfiteātrī, ja, to visu lasīja. Kaut kur zināt, tas ir kampaņa. Ja, kampaņa, tas ir apgabals uz dienvidiem no Romas. Teiksim tā, 3 stundas ar mašīnu pa autobāni no Romas uz leju, ja, un tad tu esi Pompejās, jā, tāds silts klimats, ļoti labs reģions, sacīt kampaņas skaitījās tāds viens no labklīgākiem reģioniem, un tā arī bija, tur ļoti laba augsne, labs klimats, tur pat jūra blakus, jā, tur. Kurorts. Jā, lai gan tas nebija kurorts, jā, tur bija biznesa centrs, jā, īstenībā šī pilsēta ir tāds riktīgs, kārtīgs biznesa centrs, kur dzīvo amatnieki, pārsvarā amatnieki, tirgotāji, jā. Bet cilvēki tur visu laiku pastāvīgi dzīvoja, vai tā bija tāda vieta, kur atbraukt brīvdienās, atbraukt atvaļinājumos, braukt atkal atpakaļ? Nē, tā bija tāda, varbūt kādam, protams, mēs zinām, ka vienam otram romietim tur bija kaut kāda māja, tā kā izbraucama māja, bet pārsvarā tā ir tomēr normāla pilsēta, es teicu, tā ir biznesa pilsēta. Ar šo pilsētu gāja slavenais apiet ceļš, jā, kas tas arī ļoti svarīgs moments komunikācijai, jā, tirdzniecīskie sakari, ļoti augļīgs līdzenums, kur nodarbojas ar lauksemniecību, tur vīnogas, solīs, jā, plus blakus jūrā, zvejniecība un ļoti daudz ražotnes, jā. Pompēs ļoti daudz tur, ražo visu kaut ko, piemēram, vadmalas ražotnes, tur ir vairāk, kas atrasts, jā. Tur visāds amatnieku darbnīcas, jā, piemēram, Pompeja pilsēta bija slavena ar īpašu mērķi, zīvi, tas sauc garums saucās, jā. Tur vietēji zitiņa, kaut kāda makrēli, tur blakus varēja dabūt, jā, tā ir līcī. Tas taisīja šo īpašu mērķi, tur kaut kur lasīja aprakstu, ka tas zīvis vienkārši dāsni apber ar sāli, un tad turēja kas 2-3 mēnešu saulē.
jā, tad, tas zīves tāda maz zitiņa stāvaņa, pulstāja saule, jā, un tad izdala sula, jā, un tieši sula ir tā mērķis, kas, skaities liela delikatēs, jā, tāds lietas vēl kaut kāds mērķis, kaut kāds rots izstrādājums, visu kaut ko viņi tur ražoja. Sakot, tas bija tāds tiešām, tādu uzņēmēju centrs, jā, un pārsvarā tie bija brīvlaisti, vakardienas svergi, kas ir brīvi, jā, pēc vairākam liecībām mēs varam secināt, ka tur bija arī tradicionāla aristokrātija, atgādina, ka aristokrātija zemes īpašnieki, tie, kuriem ir liela zemes īpašuma, bet šī vecā aristokrātija, kas balstās zemes īpašumos un godā, autoritāte, nopelna no savas priekšā, šī aristokrātija tajā laikā, jā, kad pilsēta gāja bojā uz to brīdi, jau saka izzust, jā, zaudēt savu ieteikumu, autoritāti, pilsētas priekšlānā un vadībā bija šie jaunbagatnieki, jauni cilvēki, jauni romieši, kā mēs šodien teiktu, jā, īstenībā tas jau grieķu un romiešu tas ir apzīmējums, jā, homines nav jauni cilvēki, un tā ir šie jauni cilvēki, tad uzņēmēji, ražotāji, ja, tirgotāji, spekulanti, visādi arī, protams, arī krāpnieki, ja, kā jau tas viss iet kopā, ja, tāda Lāteiša pils ir tāda bagātā, tad rostā, ja, un visādi darbnīcas. Viss nepieciešamais, lai zeltu un plauktu. Jā, un mums tā pilsēta vienkārši interesanti ar to, ka tur var pieskarties pagātnē, ja, ne tik daudz tā vēsture, tā ir saistoši, bet tieši tas, ka, tur var vienkārši atbraukt, ja, un pastaigāt pa šiem ielam un pieskarties dzīvē pagātnē, ja, ka tur, saprotiet, nav tādas iespējas, citu variantu, kur nekas nav mainīts. Redziet, pilsēta kā gāja bojā, tā arī palika. Bet tiešām mēs varam teikt, ka tad, kad mēs staigājam pa Pompejiem, tiem, kuriem ir tā laime un veiksme, ka mēs varam redzēt tiešām tas, kā tur ir bijis. Jo ir virkne vietu pasaulē, kur liekas tās ir vēsturiskas, bet patiesībā tur kāds kaut ko ir piepušķojis, pēc savas interpretācijas atjaunojis. Pompejos tomēr atradīsim to, kā bija. Pārsvarā, protams, tas ir autentiski. Labi, kaut ko restaurātori, kaut ko stutē, kaut ko bišķiņ tur atjauno, pieliek, protams, uzsprišana un tam līdzīgi, bet pamats ir tas pats, ielas, sienas, visa tas pats, jā, freskas, tas ir viss ir oriģināls, kas tur stāv, jā, un tiešām, tur, kad staigā pa tām šaurēm ieliņām, tad to var vienkārši pieskarties pagātnē un izjust to garu. To var saprast, kas ir šī senā civilizācija un kas ir pārsteidzoši, jā, Pompeja pilsētā ir tas, ka cik augsts šīs civilizācijas līmenis, jā, tur ir, faktiski viss tā, ka mums, jā, labi, nav elektrības un tādas datortehnikas un tam līdzīgi, jā, bet notek caurules kanalizācija ļoti augstā līmenī. Protams, jā, tur viss ir, pie tām tur, saprotiet, jā, tur ir tas pašs sakas, tev ūdens apgādi, jo tur jau, lai tik pie ūdens, tur bija nevis jārok, bet jākaļ dziļas bedres, tur 20, 30 līdz 40 metru dziļumā, jā, attiecīgi tur ūdens torņi bija, jā, kur ūdens tiek filtrēt, un arī, lai radītu spiedienu, ja, un viss te pievādas truklākas, tas ir fantastisks sistēma, ja. Tāpat arī tie trotuāri, ja, kur gājām, lai, teiksim, neslapinātu kājas, kad pavasaros, piemēram, tur ūdeņi tur tek no kalniem, ja, un tā tālāk. Viss ir fantastiski labi izdomāts, viss tā ļoti ērti, protams, sabiedriskas pirtis, ja, kur skaistas telpas ar freskam, tā vienkārši pārsteidz, ja, tas līmenis, ja, tas mākslas daudzums, ja, tas faktiski viens no tādiem lielākiem iespējiem, ja, ka katrs nieciņš ir izrotāts, nav tik utilitāri, pragmatiski, pliki, nedzīvi, tā kā mūsu sadzīve, vienkārši pēc maksimāli novinkāršots, noplīcināts, ja, lai būtu lētāk un efektīvāk. Tur viss estetizēts, ja, tur, un viss, un tās pirti sabiedriskās celtnes, viss, un tā strūklāk, nav vienkārši kaut kāds strūklāk, bet kaut kāda galva, kaut kāds tēls, ja. Un arī šīs freskas ir krāsainas un joprojām saglabājušās, un tam tiešām tas freskas, tas ir viens no galvenajiem iespējām, tas ir fantastisks, tas baudījums, tur vispār mākslas vēsturnieki tur dzīvo un aprakst, tur ir 3 stīli, jā, kā viņu viens otru nomaina, tur tāds stils, jā, bet galvenais, ka freskas ir visur, jā, pat trūcīgais mājas, kas man pārsteidz, bagātnieki mājās, tās freskas ir ļoti krāšņas, skaistas, ļoti, un tur vienkārši fantastiski, jā, tur kā maza iztaipiņa ieja, bet viņa tik bagātīgi apgleznot, tu skaties un brīnies, tu varas tur stundu tikai pētīt vienu sienu, ja, tur te visādi elementi, kas ir attēlots, tur taču kādreiz arī satirīski attēli, visādi zamurīši, eņģelīši, ja, protams, neģelīši, ja, bet visādi te ir erotīņi un tam līdzīgi tēli, kādreiz arī erotiski, ja, un tam līdzīgi, viss ir tik fantastiski skaisti, un pat trūcīgās mājas arī tur labi nav to dekoratīvu elementu tik daudz, bet,
Māksla ir bijusi vajadzīga cilvēkiem. Viņa bija prasīja pēc mākslas, un vienalga, un kaut kādu freska obligāti ir, krāsot Bet tad bija arī gan tā trūcīgie, gan bagātie, tā sabiedrība bija noslāņota. Tas nebija tā, ka tā bija tikai bagāto pilsēta. Dabiski tieši tā, viņi bija bagāti, ka citi bija nabagi, savādāk Bet nevar nabaga būt. bija tajos pašos Pompejos. Protams, protams, ka tur, protams, mēs redzam tikai vienu mazu daļu, ka 20% ir izrakti, pārējā pilsēta vēl stāv un jau. Tas ir zem zemes, kas ir joprojām. Jā, joprojām tur jau izrakums neveic vismaz 20 gadus vairāk, no 80. gada jau vispār tur bija zemestrīce, tad viņi pieņem lēmumu neturpināt izrakums un teica, ka tagad jāsaglāb to, kas tagad ir, un tad tālāk ir restaurācijas darbi pārsvarā notiek, Tā kā mēs nemaz nevaram sagaidīt, ka tuvākā laikā varbūt to atlikušo pilsētas daļu varētu izrakt. Tas nav paredzēts vispār, nav dzirdēts. Kāpēc tas ir tā ar viņu pozīcijā. Tieši tā, kā saglabāsim to, kas ir. Mēs esam izrakuši, tas pats vēl tur jārestaurē, jāstiprina, lai, un tiksim galā ar šo mantojumu, kad pienāks laiks, tad, tālāk. Tāpēc liekas, tajā brīdī, ka Pompeja nemaz nav tik liela pilsēta. Mēs staigājot pa Pompeju šobrīd Itālijā, liekas, nekas jau diži liels tur nav. Lielākā daļa vēl ir zem zemes. Nezinu, man jau pietiek, visu dienu es tur staigāju, no rīta līdz vakaram, un viss tāpat nebija apstaigājis. Bet izmēros tomēr kā pilsēta, salīdzinoši maza tā bija arī tolaik. Priekš tam laikam tā nebija. Protams, Roma bija daudzkārt lielāka, bet, ja šitā ir maza pilsēta, tad, varētu iedomāties, kas ir liela, tad tas ir iespaidīgi, Vienīgi, ka var sagaidāt vilšanās tās fakts, ka daudzas mājas slavenās, kuras tu zini pēc albumiem, pēc grāmatā, pēc aprakstiem ir slēgtas, tur nevar iet, bet man paveicās. Es uzgāju netiešām vienu vīriņu, kas no apsardzes, kurš pats vērt iekš un rādīja to un to un to. Un tas kas tā bija par māju? Lielākā daļa, daudzas mājas. Viņš mums ieveda daudzās mājās, kas ir bijis slēgtas, kur turistus nelaiž. Un kā tur izskatās? Fantastiski, tas tur tos ieraudzīt, tas slavenes freskas. Vienalga sacīt, ne visas, kas ir grāmatās aprakstīts, bet ļoti daudzas no tām viņas ir slēgtas. Tas man bija liels rūgtums, jāsaka, bet paldies Dievam, ka tas vīriņš mums palīdzēja. Protams, viņam vajadzēja beigās kaut ko samaksāt, vismaz man paveicās, es esmu to redzējis. Bet vai mums ir kaut kādas apjausmas, ko mēs varētu sagaidīt no tā, kas zem tās zemes vēl slēpjas Pompejos? Vai tur ir kaut kādi stadioni, pirtis, ielas vai dzīvojamās mājas? Ziniet, principā īstenībā ar to, kas ir jau arī pietiekas, stingri ņemot jau, tiešām, viss ir, ir amfiteātris, tur viens no iespējīgākiem objektiem ir teātris, tāpat ir, un tāpat ir fórums, privātmājas, ir darbnīcas, ir krogi, ir maizes ceptuves, tad tur bija 40 maizes ceptuves, kas vienā ir atrasts. Mazā pilsētā? Tādēļ, ka, teiksim, tā vienā ceptuve apgādāja kāds 500 cilvēks, tā pavisam tur 20 līdz 30 tūkstoši iedzīvotāji varēja būt. Tātad rēķiniet. Diezgan tomēr. Tāpat arī krodziņi, tad omulīgi, tur darbnīcas, visur viss kaut kas pirtis tas pašs, faktiski mēs jau zinām visu, lielu tur zeltu un naudu jau neatradīsim, Tas, kaut kāds atsevišķs monēts, mazliet kaut kas, Tur uz liela bagātība uziet tur, masterības. Tādēļ, ka pirmkārt jau paši pompieši jau bija paspējuši savākt to vērtīgāku un iznest visprātīgāk daļu, pēc tam plus vēl vēlākos laikos laupītā jaunais laikos, Tad, kad 16. gadsimtā sāk atrast pirmas artefakts, pirmas drupas atrast, 18. gadsimtā sākās jau tāds sistemātiski izrakumi, bet te bija laupītā izrakumi, kas vienkārši raka, lai atrast mākslas darbus, izrok kaut kāds statujas, tur trauks un aizber ciet, un pēc tam arī bija privāti laupītāji, vienkārši, kas meklēja kaut ko tādu, Tā kā, jau papostīts, un arī snībā jau arī senais laikos, jau drīz pēc Pompeja bojējas, jau bija malži, kas jau rakās. Protams, bija arī izdzīvojuši, kas meklē savu naudu, savu mantu dabūt atpakaļ tālāk. Tā kā, lielas bagātības tur nav ko cerēt atrast, bet viss, kas attiecas uz dzīvi, viss ir, mēs jau visu zinām. Cik dziļi ir tā kārta, kur, piemēram, tajā brīdī, kad bija jāatrok pilsēta, tā tika atrast, vai šobrīd, ka tā pilsēta slēpjas, vai tie ir tiešām daudzi metri, kas ir aprakti? Nav jau daudz metri, bet tur nav problēmas. Tie metriem, tur rakt jau viegli, tas te ir pelni, tas ir viegls materiāls, ko viegli rakt. Tur galvenais datēt pareizi, vai ne? Jā, tieši tā. Viss ir tur visnībā, viss ir vienkārši šajā ziņā, bet tiešām labi, lai viņi to sakopti, Tur tiešām arī tomēr klimatiski apstākļi, laika apstākļi bojā to visu tās freskas, un tur tiešām jāiegulda liels darbs, tā kā es domāju, viņi pareizi dara, kā neturpina rakt, bet mēģina saglābt to, kas ir. Tas ir pareizi. Bet pilsēta tiešām
tiešām ir fantastiski iespaidīgi, jā, un mēs daudz ko tur tādu varam ieraudzīt arī no tās romiešu dzīves sadzīve, protams, tas ir viens, bet tur arī tāds cits nianses, jā, nu, starp citu, viens no interesantākajiem objektiem tur publiskais nams, jā, Lupanārs, jā, kur no vārda lupa vilceni, jā, tā viņi sauc tas izlaidīgas meitenes, kas sevi pārdot, jā, par vilceni, jo uzskatāt, ka vilceni ir tas baukarīgi dzīvnieks, jā, tāds simbols bijis romiešiem, jā, un, tur arī tāda, visnībā, arī tāda bija vairāk, jā, viens no tiem objektiem ir pieejams turistiem, tas pirts, kaut kur fantastiski, jā, viss ir, protams, skaisti, bet ir vēl kaut kāds nianses, jā, teiksim, ļoti liela iespēja atstāja tās cilvēku ķermeņa ģipša nolējumi, jā, tas, jā, kopš Fiorelli 1863. gadā šito ir atklājis, ja viņš rokot konstatēja, ka tā spelnus ir tā kaut kā tukšumi. Viņam ienāca prātā ieliet tur ģipša masu, un tad, kad ģipsa sacieta, izrādās, ka tas ir cilvēka siluets, jā, vienkārši. Tas ir tas, kas bija palicis pāri no tiem cilvēkiem, jā, kas palika pilsētā. Tie, kas palika, tie, kas gāja bojā, jā, viņi tur palika, protams, pēc tam viņu saber pelni sacieta, izveidot cietu masu, bet miesa sapo, jā, un palika tukšums, jā. Bet nekādus kaulus neatrada? Ir arī atsevišķi, Pompeja pilsētā ir tikai tāda veidojuma, tur droši vien arī kaut kas no kauliem, tos tik smalki nezinu, jā, redzēts jau ir tikai šie ģipša nolējumi, ja, ka tur ielēja ģips, un tad tur redz cilvēku, tas ir gan satricoši, tās tragēties liecības, ja, ka tur redz, ja, cilvēku ciešanās pozēs, jā, kā viņi tur mocījušies, un tur var redzēt, ka vēl kaut kāds kustējies, vēl mēģinājis, bet viņi nosmakuši, jā, tas ir Pompeja iedzīvotāji bija nosmakuši. Vēl bija divas pilsētiņas gājušas bojā tā laikā, tā izvirdumā, jā. Tas ir Herkulānoma un Stabies, jā, un Herkulānomā tur mazliet cita nav, tur bija, tur vienkārši viņi, karsta gaisa viņam sadega plaušas, iekšās, jā, viņi tur arī gan atrada skelets, jā, tur arī skeleti, bet Pompejos ir tā. Bet, jāsaka, Pompeja pilsētā atrast, kādu 2000, varbūt vairāk tie bojā gājušie, jā, bet pavisam, es teicu, bija 20-30 tūkstoši, jā, tā, pavisam mazāka daļa. Lieka daļa paspēja iziet, jau pēc aprakstiem jau zinām, ka no rīta jau sākas izvirdums, jā, un tie pratīgāki cilvēki laikam saprata, jā, laicīgi, jā, kas notiek, un paspēja aiziet. Palikt tie, kas cerēja, ka gan jau zemestrīces ir bijušas, kaut kā pārsēdēsim, gan jau, tad. Daži palika pieķērušies savai mantai. Jā, un diemžēl tad tas bija aplams aprēķins, jā, tad, viņus, tas ir viens no tādiem lielākiem iespējiem, jā, tad, tu redz to nāvi, jā, faktiski var ieskaties šajā nāves sejā, un tas ir pamācoši. Pēc sacīt šajā sakarā man ļoti liekas interesants viens moments tieši Herkulānomā. Ja. Tur ostas rajonā, paša osta īstenībā arheologi atrāda interesantu liecību par to laiku. Tur romiešiem bija grandiosas būvis, tāds milzīgs arkas, kur ostas noliktavas, vēl kaut kas tāds, ja, šausmīgi gigantiska celtnieks, ļoti fundamentāli būvēt, kā jau romiešiem tas bija ierast, ja. Un tur paslēpās daudz cilvēku, kas mēģināja pārgaidīt šo nelaimi tur uz vietas, ja. Jo tā bija visdrošāk celtnieks. Iepriekšējais zemestrīces laikā viņa izturēja. Viņa var izturēt, laikam, jebkuru zemestrīci. Jā, tur ļoti tāda monumentāla celtne. Tur zem tām arkām, ja, tur kādi 50 skeleti tika atrast. Jo, kā es teicu, viņa izdegā, jā, to no karsta gaisa viņa kāja bojā. Un plus vēl kādi 20 vai 30 skeleti bija ārpus tām arkām, pludmele jau starp jūru un to celtni, jā. Un kas interesantākais bija tas, ka arheologi papētīja, kas te ir tie bojā gājušie. Tas izrādījās, ka tur drošā vieta zem tam monumentālajām arkām bija sieviešu skeleti. Tad tur pludmalē klāja gaisā bija vīrieši. Ja? Tātad, redziet, tas mazliet tā parāda pavisam citu dimensiju, ka nebija gluži tā, ka mums šodien kādreiz te mēģina iestāstīt, ka vīrieši tādi cūki, šeit es smaidu pie šī vārda, ja? Ka tātad vīrieši cūki tikai diskriminējuši, nicinājuši sievietes, nav mīlējuši un tālāk. Šeit redziet normāli cilvēku uzvedību. Ja? Tātad sievietes, un tur arī kaut kā daļa bērni bija, ja? Drošā vietā vīrieši palika paši ārā. Gāja bojā visi, jā, tā tas ir gadījies, bet, tā attieksme. Esmu pārliecināts, ka tas ir šodien, teiksim, jā, pie mums, es domāju, ka vēl būtu, bet, piemēram, Eiropā, jā, ka tāpat rīkotos visi, jā, taču vienlīdzīgi tādā, vai tad mirstam visi vienādi, jā. Taču, tas ir tāda, manuprāt,
laikmetu liecība, kas man liekas interesanti. Nu, jā, tā kā mēs... Bet par Pompejiem runājot, laikam šeit būtu tas variants, ka nevis tik daudz stāsta, kādi rakstīti avoti, bet tiešām lietas, jo parasti liekas vēsturē mazāk ir lietas, bet vairāk kaut kādas rakstītās liecības par laiku. Nu, tur arī rakstīts lietas, jā, protams, tie priekšmeti, jā, viss, ko tur cilvēki atrod, tas ir viens, jā, tur tagad ir tāds ļoti populārs tāds pētījuma virziens, jā, ka tagad kanalizācija pēti, jā. Tieši Pompejā? Jā, tur tagad, jā, nu, rudenis, starp citu, Rīgā rādīja arī Britu muzeja filmu par to, un tur tieši pētnieki rādīja, ka, nu, kas tur palika kanalizācija, jā, ko, nu, tas ir tas pats, jā, tad atkritumi, to starpā arī, nu, cilvēki, jā, kas saka, tas, ko cilvēki atstājuši toaletēs, jā, un tad, protams, viss ir sažojis, un tur var spriest par to, ko viņi ir ēduši, jā. Tas pārtika palieks, jā. Nu, un tad tas ir ārkārtīgi interesanti. Tas ir uzturs. Secinājumi šobrīd? Ir, protams, ļoti interesanti secinājumi, ka ļoti labs uzturs bijis. Ko viss kaut kās, ir augļus, ir dārzeņus, ir zivis, jā. Nu, viss kaut kās, jā, ir gaļa, protams, jā. Tad ļoti, ļoti labs uzturs viņiem ir bijis. Tur. Tas nav skaidrs, bet mēs jau runājam par rakstīskām liecībām vēl, jā. Tātad rakstīskas liecības arī ir uz sienām, proti, jā. Romieši bija normāli cilvēki, papieši arī, tad viņiem patīk rakstīt uz sienām. Nu, pēc tam toreiz viņam daudz vairāk nekā mums šodien. Ja? Protams, tur bija arī uzraksti tipā, Nigīdija šeit ir bijis tā un tā, jā, nu, ir arī tāda. Tas pats, kas mūsdienās. Tas pats, kas mums, protams, ir ziņas par to, kurš ir mīlējis, jā, kādu meiteni, jā, un ja meiteni, piemēram, nav atbildējuši ar simpātijām, tad tādu un tādu meiteni, piemēram, kuci piedošanu, jā, un cits savukārt milnieks tur raksta uz sienas, ka viņš gribētu noķert Venēru, jā, romieši sauc par Venēru, mīlas dievieti, un sašķēdīt viņai galvu ar vāli, tādēļ, ka viņš mīl un viņa liek viņam mocīties, jā, bet bezjēdzīgi, jā, nav atbildes reakcijas, un cits tur kaut ko indīgi piebilst, nu, tā tam jābūt, un vēl kaut kās, jā. Dīši sarakstus, jā. Jā, tur viss kaut ko rakstīja, tur vai tāds un tāds kaimiņš ir tāds un tāds, jā, neteiksim, jā, tur daudz rūpja vārdu, jā, tāda un tāda meitene ir tāda un tāda, jā, tas viss ir, piemēram, arī tāds uzraktē, viens raksta, lai savaļas lācis saplosas, nu, kā lai sāk to dibeni tam, kurš sēd kakā. Jā, tāds rupji ir bijuši Pompejā. Jā. Bet, nu, tāpat laikā ne tikai rupji, jo tur arī dzēja. Citāti no, teiksim, Vergīlē, jā, no Horācija, jā. Saprāt, tad īstenībā ir pirties arī tādu uzrakstu. Nu, kaut kur visur tādu uzrakstu. Dzējas pantiņi. Tas liecina par izglītību un kultūru, jā. Tas līmenis ir bijis visai augsts. Un tad, piemēram, viens bija sacerējis tādu pantiņu, dzējisku pantiņu uz sienas. Viņš saka, uz siena, es brīno skatu neizsabruku, skatu vari pats tik daudz muļķības, ko šeit raksta, jā, nu, apmēram tā. Īsts sociālais tīkls. Jā, pēc tam arī, jā, sociālais, jā, tas ir Facebooks Pompejos, jā, un tad vēl pie tam vēlēšanu reklāma. Ļoti daudz vēlēšanu, nu, arī, protams, veikalu reklāma, jā, tur, nu, tas ir pats par sevi saprotams, bet arī vēlēšanu reklāma, teiksim, nu, tāds un tāds, piemēram, Pizo nobalso par, teiksim, Egīdiju, jā, viņš nobalsas par tevi. Vai, piemēram, ir uzrakst, meitenes raksta tā, kaiminienes balso par tādu un tādu, jā, tad viņi atbalsta kaiminienes, jā, cits ir kaimiņi, bet viņiem ir kaimiņi, un prostitūts arī tāda un tāda slavina, saka, vot par šito. Nav zināms, vai viņš bija priecīgs par to, ka kaut kāda ielēna viņu reklamē, jā, bet ir zināms cits gadījums, ka vienu reklamē kāds 3 meitenes prostitūts, jā, un bija mēģinājums aizkrāsot, ļoti rūpīgi aizkrāsot uzrakstu, viņam nepatīk, kā tās meitenes par viņu reklamē, jā. Nu, tur, nu kā jau esat cilvēki, tur bija cilvēki speciālisti, kuri nodarbojas ar tādu uzrakstu rakstīšanu, to agitāciju, jā, kā. Tīs sabiedriskās attiecības. Jā, visu, nu kā jau tas ir tiešām. Kā jau mūsu pasaulē. Jā, jautājums noslēdzot mūsu sarunu, cik daudz mēs to, ko redzam filmās vai lasām literatūrā par Pompeju dzīvi, kas mums ir daudz dzirdēts, ir tomēr patiesi un kur tomēr ir kaut kādi lielākie mīti, kurus mēs varbūt kultivējam mākslas darbos par Pompeju? Nu, es domāju, te nekā tāda liela tāda, mīta nav, tas ir traģēdija pat par sevi tāda ļoti aizraujoša, jā, viss, nu, ir, protams, grāmatas, filmas, Pompeja pēdējā diena, nu, viss to zina dabiski, tas ir tāds ejošs hits, vienīgi varbūt tas mīts varbūt ir tas, ka pilsēta viss gāja bojā, ja, kā es teicu, gāja bojā tikai mazāka daļa, ja, tas ir pavisam niecīgs tāds procents, nu 10%, ja, faktiski 2000, ne 20 000, bet reāli īstenībā iedzīvotāji vēl vairāk kā 20 000, visticamāk, ja. Tas varbūt tāds maldīgs uzskats, ja, bet, nu, traģēdija
apstāties, to dramatismu tas nemazina nekāda gadījumā. Bet man liekas, ka šeit ir kaut kas cits, kas saistīja. Tas ir tāds mini pasaules gals īstenībā. Jā, tas tā kā, un stāstot, bija civilizācija, bagāta, spoža, un tad pēkšņi vienā brīdī bāc un viss ir pagalām, jā, tas tā kā mini apokalips īstenībā, jā, kas liek pārdomāt, kas un kādēļ, jā. Un, starp citu, šeit var pilnīgi arī bibliski sižeti ieraudzīt, jā, kā bagāti pārēdusies netikumos, grib uz pilsēt, jā, tiek iznīcināta savā veidā Sodoms un Homorē, tā kā Dieva dusmas, jā, kaut kas tāda veida, jo, kā es teicu, tā bija tiešām tāda naudas, bagatības, peļņas pilsēt. Tur tiešām arī pat tādu uzrakstīja, piemēram, lai stāva peļņa, jā, un tam līdzīgi, cilvēki tiešām laikam bija, bišķiņi zaudējuši veselu saprātu tas naudas dēļ, ja tur var saprast pēc tiem visam aprakstiem, ja, un tad beigās tā katastrofa ir tā kā sods par to nepareizu dzīvesveidu. Jā, tas ir tas moments, kas piesaista un liek to pārdomāt, jā, citādi, kā to saprast, jā, bet, tas ir bišķiņ mitologizēt. Simbolisks arī. Jā, jo tomēr gāja bojā tikai, ka to ir mazākā daļa reāli, jā, bet man šajā sakarā liekas viens objekts interesants, kuram gribētu pievērst uzmanību. Ja, teiksim, klausītāji nav bijuši un kāds grib vēl aizbraukt, tad tur noteikti iesāk atrast mistēriju villu, jā, tas ir aiz pilsētas mūriem, pat es pavisam tuvu, tur vispār, kas ir ļoti interesanti arī, kā pie pilsētas mūriem ir kapseiti, jā, tad ir kaplīčs stāv, tad cilvēks iet pilsētā un viņš redz apkārt kaplīčs. Tad, lūk, aiziet pa vienu ceļu garam tam vairākam kaplīčām, var nonākt mistērija villa. Tās tiešām viena liela kārtīga villa, kas ir gandrīz jau laukos atrodas, jā, bet tā ir interesanti ar to, ka tur ir skaistas freskas, kas attēlo mistērijas, Dionīsa mistērijas. Mistērijas no vārda mjueņa klusē, tas ir slepenais kults, jā, slepeni rituāli. Un tur ir daļa no tiem rituāliem parādīti. Jebkurā mākslas mācīga grāmatā šis freskas ir ļoti skaistas, ļoti slavens objekts un tam līdzīgi, bet kādēļ es par to ierunājos, jā, tas ir, manuprāt, vispār labs simbols, kas varbūt arī var būt mums pamācoši no tā visa. Proti, ka šo vilu uzbūvēja kaut kāds aristokrāts, jā, kurš arī praktizēja šīs mistērijas, tā ir vila un tam līdzīgi, bet pēc zemestrīces 62. gadā viņš drīz vien to vilu pārdeva. Un ienāca jauns saimnieks, un tā saimnieks bija jauna tipa pompejānieci, ja, no tiem, kas vienkārši to pelna naudu, taisa biznesu un viss pārējais lietas ignorē, ja. Tātad viņš tur ierīkoja vīna spiestu, tad ražotni, ja, tajā skaistā ēdnīcā, viņš lauza durvis, sienas, ja, tur tajā skaistumā viņš ierīkoja vīna spiedu. Un skaistā dārzā, kas bija pašā vidu, kas ir pareiz bija romiešiem, viņš ierīkoja milzīgi pagrami, ja. Tātad, pragmatisms uzvarēja, estētiku, mākslu, kultūru skaistumu, vienkārši viss izvērtīt, jā, lai būtu tikai šis biznes. Jā. Un šo epizodu apcer, sacītu, krievu rakstnieks Viktors Peļevins vienā no saviem romāniem, neatceros kurā, bet viņš polemizēja ar viedokli, ka civilizācija radās un veidos tikai ekonomikas un naudas dēļ. Tas ir ļoti izplatīts šodien viedoklis. Tas ir absolūti atšķirīgs viedoklis, jā. Ir pretējs viedoklis, ka civilizācijas rada kultūra, idejas, jā. Tad, lūk, Peļevins raksta, ka, jā, pieņem šo ekonomika centrisku uzskatu, ka visādās ekonomikas dēļ, tad jāpieņem būtu, ka šī villa arī radās kā vīna ražošanas blakus produkts, un tās freskas ir vienkārši, tāds uzšļaukstījumi no vīnā, ja, kas tajā spiedas, vīna spieda pa vidu, ja, tas vienkārši vīnam šļakstoties izveidojas tas freskas, ja. Apmēram tā tas ir, ja, un man liekas, tas ir ļoti precīzi parādīt lietas būtība un simbols, ja, bet redziet, kas ir interesanti, tas saimnieks pēc pirmā brīdinājuma, ja, kas praktiski tas mistars, viņš bija tajā kultūrā, ja, viņš izveidoja šo skaistumu, viņš tātad praktizēja šo kultu, viņš saprata laika zīmes, un viņš saulaicīgi aizbrauc no turienes. Atnāca un šis pragmatīgs utilitārists, jā, ļoti labi pragmatīgs lietas, labas lietas, protams, jā, kurš tā nav nekāda nevar būt runa, bet viņš uztaisīja šo savu ražotni, iznīcinot skaistumu, estētisku kultūru
un tā arī gāja bojā ar visu savu ražotni. Ja? Tad saproties ir par vērtībām. Tad, kad šīs pragmatiskas vērtības izspieš kultūras vērtības, tad tas ir rezultāts. Jā, varbūt tas ir tas, par ko mācīties un par ko padomāt. Jo tas vispār arī pilsētā ir raksturīgi. Jā? Bija tikai tas. Jā? Teikšu lielu paldies. Dzirdējām Latvijas Universitātes profesoru vēstures doktoru Hariju Tumanu. Pompeja ir ieskicēta mūsu raidījuma pusstundā. Būtu interesanti paskatīties, ko atrok pārējā tajā daļā, kas vēl ir neredzēta, bet pa Pompejiem šodien virtuāli staigājam kopā ar Hariju Tumanu. Šo raidījumu producēja Olga Grimšāne, Ģirds Bišs mūzikas redaktors šajā stundā, un ar jums kopā bija Sandra Kropa. Paldies par klausīšanos un uz tikšanos!